nesauc karu, kurā tu nevar vinnēt. Cirvji skaldīs, dakšas durs. Es tev visu to trotoru nonesīšu lejā. Pamēģini. Neviens te nav ieradies citus pažēlot. Lausmīgi grūti. Strīdi, grūtības, asaras, līdz totālam izmisumam. Saspringtas attiecības un nikna cīņa par uzvaru. Cīņa par izdzīvošanu. Lauku sētā. Sākas piektdien, 3. septembrī, 9. TV6.